tagad, pareizi sakot, nākošajā 15. Gadā, pils svinēs savus 55. Tas būs 1. Martā, mēs svinēsim. Un tagad jūsu priekšā kores, kas vienīgais nes vēl bet vārdu. Un tas ir jautājs kores vefieši un dirigenta Vace Neimane. Gaišums plūs no svecītēm, dzied kurs seno dziesmu svētu, lai zīmu svētus nosvinētu. Un viena tiroliešu dziesmu ziemsvētku plus, plus dzied vefieši. Pie klavierēm Maruta Mužniece. Thank you.